Sveiki visiem! Mūsu veikalā parādījies jauns brends Frodo. Pie mums viņš ir atnācis no Horvātijas. Savā produkcijā Frodo izmanto tikai dabīgus ekoloģiskos materiālus. Iekšpēdiņas arī ir izstrādātas no dabīgās ādiņas. Zolītes ir ļoti mīkstas no dabīgā kaučuka. Slēgtajiem apaviņiem ir tādas izņēmamas iekšpēdiņas, kuras saucās par ārneplantu. Pirmais sastāv arī no trīs slāņiem. Pirmais slānis ir dabīga ādiņa, otrais slānis ir elpojoša membrāna, kura nodrošina ventilāciju apavā, un trešais slānis tas ir ogles. Ļoti labs sastāvs, un domāju, kad tas tiešām strādā, lai nesvīd kājiņas bērniņiem. Visus modulīšus jūs varat atrast mūsu mājaslapā, kā arī mūsu veikalā. Gaidam jūs! Brāzmas ielā 29.